Re, viss ēters ir te! Vakar Valmierā atklāta unikāla jauniešu izaugsmes nometne – Personības akadēmija. Tā līdz 21. jūnijam pulcēs 50 skolēns no 23 dažādām Latvijas skolām, ļaujot sastapt dažādu nozaru profesionāļus un uzklausīt viņu pieredzi, gan apgūt arī vērtīgas prasmes daudzveidīgās mācībās. Cik aktīvi diendienā ir jaunieši sporta jomā Latvijā, un vai Latvijas skolās viņiem piedāvātās iespējas ir gana plašas? Mēs uz sarunu šorīt esam aicinājuši Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāru Kārli Leinieku un arī mārketinga dienesta vadītāju Daci Gulbi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. No, sveicam arī jūs noteikti ar šo notikumu. Es pieļauju Personības akadēmiju ilgi plānots un ilgi briedināts notikums. Cik ilgi, starp citu, tas briedināšanas posms mūsu gatavošanās sākās 2020. Gada 14. jūlijā, tad, kad mani arī apstiprināja šajā burvīgajā amatā. Un tālāk jau mums norisinājās kopīgas sarunas ar Finanšu ministriju, Izglītības ministriju un attiecīgi arī Latvijas valsts loto. Kopā ar Daci tālāk jau attīstība gaita bija diezgan strauja, un mēs burtiski 2,5 mēneša laikā veicinājām to, kad mūsu jau igadējam projektam Sporto visa klase tika pievienota klāt šī sporta loterija. Un iniciatīva kustība vieno. Un ar 2020. Gada oktobri tas sākās. Protams, mums bija jānogaida tas mācību gads, kas pagāja, jo tur uzsākt. Nu, tas vienkārši nebija iespējams, bet tas mums arī ļauj pilnībā sagatavoties uz šo jauno mācību gadu, kur jau arī skolas katru nedēļu izcīna papildus finansējumu savai skolai. Un attiecīgi tas ir papildinājums, ka tālāk jau mēs pirms jāņu nedēļā esam spējīgi noorganizēt šādu burvīgu nometni. 50 skolēni no 23 dažādām Latvijas skolām, tad pamatīga sijāšana ir bijusi? Kā viņi ir norākuši līdz nometnē? Nu, jāsaka, ka jā, ka tie bērni ir izsijāti, ja tā var teikt. Kā jau Kārlis teica, tas viss ir projekts Sporto visa klase. Un, lai nonāktu šajā nometnē, ir jābūt Sporto visa klase dalībniekam. Pēc tam ir jāpiedalās atlases fināla sacensībās, jābrauc uz savu klasi, cīnīties par mandātu, turmāk darboties Personības akadēmijā. Un, principā, ir trīs soļi. Pirmām kārtām ir projekts Sporto visa klase un dalība, tad ir atlases fināla sacensības, un pēc tam, tad, kad klase izcīna šo mandātu, tad vēl klasē bērnam ir jāpierāda, ka viņš ir cienīgs no klases tik nominēts uz šo te nometni. Visi klasi jau neaizbrauc uz akadēmiju, redz kā tur. Nu, tad multilīmeņu atlasi, zināk. Absolūti. Jā, es tur ir pārunas vai motivācijas vēstumi. Jā, es gribēju jautāt, tas ir cieši saistīti, teiksim, ar tiem sportiskajiem panākumiem, tur normatīvu izpildīšanu, vai tas ir arī vairāk tad personības tad šķautnes dažādas? Tas ir kopā ņemts, un ļoti jauki ir tas, kad klases, pirmkārt skolas, otrkārt klases, jo mēs runājam par 5.-6. klasi. Klases savā iekšēnē atrod, teiksim, to līderi, to cilvēku vai cilvēkus, atkarībā no klases rezultātiem ir iegūtās vietas, bet viņas ir nevairāk kā 6. Un attiecīgi viņi izvērtē paši savā iekšēnē, un tā ir arī tā būtība Sporto visas klases projektam, kad klases nodarbojās kopā katru dienu, no pirmdienas līdz piektdienā ar papildus aktivitātēm, un lielākais pierādījums ir viens ir tas, ka viņi kustās, bet otrs viņi strādā kā komanda, un viņiem ir vieglāk arī šādi kādu deliģēt no savējiem. Es pieļauju, ļoti īpašas komandas veidošanas pasākums ir pati Personības akadēmija kā tāda. Tur tā nav tīri sporta nometne galīgi. Ja es paskatījos, tur ir ārkārtīgi daudz dažādu nozaru, arī speciālisti, kas nāk un palīdz iepazīt dažādas jomas, sfēras, varbūt atklāt arī savus talantus. Kā jūs teiktu, kas ir tas, kas pēc šīs 9 dienu trieciena akadēmijas, kas iznāk pēc tam laukā? Kādiem tiem jauniešiem vajadzētu būt? Pārliecinātākiem par sevi, gudrākiem, mērķiecīgākiem? Šī ideja pati dzīve arī manā galvā, un kā es radu iedvesmu šādu projektu attīstīt, ir tas, ka man pašai ir divi tādi dadzīši mājās. Un tajā mirklī, kad vecāka autoritāte tā kā tiek apšaubītā, un tad, kad TikTokers ar miljonu sekotājiem ir daudz interesantāks nekā vecāka, un arī draugi ir interesanti, tajā mirklī, ka liekas, ka tam mazajam cilvēkam ir jāiedot kaut kādas
pamatlietas, pamatvērtības, pamatizpratnes. Nu, un tad radās personības akadēmija. Atrausiet no sociālajiem tīkliem bērnus? Jā. Uz 9 dienām. Starp citu, iekšējās kārtības noteikumi ir tas, ka telefons paliek istabiņā. Nu, ko, tas ir brīnišķīgi, bet mēs sarunas laikā mūs jau vairāk kārt izskanēja sporto visa klasa kustība. Tieši par to sportošanu, par klašu bērnu aktivitāti arī gribējām vairāk pajautāt. Kā jūs raksturot, kāda pat labana ir situācija ar nu, to, cik kustīgi fiziski attīstīti ir bērni? Diezgan daudz ir dzirdēt sūdzības. Viens ir tās līkās muguras, sēdēšanas telefonā un smagās somas, un otrs tas, ka bērni vispār nu, daudzi nemīl kustēties. Nu, tā problemātika ir, un tāpēc arī ir šāda veida, gan viens, gan otrs iniciatīvs, kā mēs mēģinām uzrunāt sabiedrību un šo aktualitāti. Jo realitāte, protams, ir tāda, kad pie tā, kad ir visi telefoni, visi nepieciešamie gadžeti, lai to ikdienu aizpildītu, ka tā kustēšanās nonāk kaut kādā nu, neprioritārais veids. Bet, nu, ja bērns kaut vai pusstundu 45, nu, ja vispār stundu dienā izkustās, un kāds arī projekta sporta visu klases mēģis katru dienu, vismaz stundu aktivitāti, viņam tas ir pietiekoši. Mēs nerunājam šeit par konkrētu profesionālo sportu vai tādu sportošanu kā trenēšanu. Šeit ir ļoti konkrēti, ka ir jākustās. Un ja ir kustēšanās, mēs paši no sev uzzinām, cik uzreiz ir paši sajūt labāk. Bet bērnam tas ir jānodod, lai viņam tas būtu kā dienas rituāls, un tā būtu norma, un tas ir pats svarīgākais. Bet ir tādā izglītības politikas veidošanas ziņā, skolu attieksmes ziņā, kā jūs redzat, ir kur augt? Ir kur augt. Mēs, protams, esam par to, kad papildinājumi izglītības programmā varētu būt, bet mēs arī saprotam, ir vēl citas daudzas nozares, kuras ir ļoti būtisks, bet šo sportošanu nekādā gadījumā nedrīkst nolikt otrajā plānā, jo šeit mēs runājam par bērna jauniešu veselību. Un visi gan pētījumi, gan, cik mēs redzam, arī runāšanas ar dažādu veidu pārstāvjiem un psihologiem, šī sportošana iedod šo zināmo laimes hormonu, un viņš arī atbrīvo prātu. Tā kā tas ir ļoti svarīgi. Jūs pieminējat dadzīšus, jā? TikTokers arī un vispārējais, kas aizrauj. Cik spējīgi aizraut ir sporta skolotāji, varbūt no savas personiskās pieredzes arī, vai tā entuziasma aģentu loma skolās viņiem piemīt, vai tu vairāk tas ķekšu? Man šķiet, ka ne tikai sporta skolotāji, arī jūs gusts, jūs varat būt tas, kas aizrauj, jā, jo patiesībā paradums rodās ģimenē. Ja tev ģimenē ir labs piemērs, vecāki, kas kustās, Gus, kas kustās, Linda, kas kustās, nu viss pārējie, tad kustība ir tā, kas vieno, un mēs visi esam tie, kas rada bērniem paraugu. Jā, tur ir droši vien kvalitatīva kustēšanās. Man varbūt jā, te pakustēties nu, arī nu, pietiek, ir, jā, bet bērnam... Tas ir ļoti labi. arī tas ir labi. Nu, ko, bērniem priekšā personības akadēmija noteikti būs ļoti aizraujošas 9 dienas, bet vai uz līdzīgu pasākumu var arī nākamgad, aiznākamgad cerēt? Tad jau laicīgi jāgatavojas tajā sporto visu klasi ietvarā jau kandidēt uz atlasi. Jo. Jā, tieši tā. Tāda ir arī šī pēctecība, kad uz nākamo gadu mūsu sadarbība ar Latvijas Loto turpinās, šīs izlozes turpinās un attiecīgi nākamajā 2023. Gadā līdzīgā laikā maijā plānosim pusfinālus, kur mums bija virs 800 bērniem, nu, un tālāk jau mēs plānosim un cerēsim, varbūt nākamgad nevis 50, bet nu, jau vairāk bērnus mēs varēsim uzņemt, iepriecināt un dot viņiem kaut kādu dzīves pieredzi, kas ir iespējams viņiem pirmo reizi. Bet mēs esam izsludinājuši pieteikšanos nākošajai sezonai, tā kā visu informāciju meklējiet www.olimpiāda.